Labdien! Latvijas Republikas Nacionālo bruņoto spēku speciālo uzdevumu vienības kinologs. Labdien, es esmu Reis. Es esmu speciālo uzdevumu vienības kinologu grupas mediķis. Viens no biežāk izmantotajiem ekipējumiem VST operācijām urbānajā vidē. Fast drop descenders izmanto desantēšanās operācijās. Uzbrukuma uzspurnis. Suņu navigācijas un kontrolas sistēma. Uzbrukuma somā bļoda. Camelbacks ar ūdeni, vismaz 2 litri. Pamatierots G36. Pamatierots urbānajā vidē MP7. Sekundārais ierots Glock 17. Suņa individuālais medicīnas ekipējums, kurā ietilpst cietušā karta, žņauks, pārsienamās saites, pārsējas krūškurvi brūcen, dekompresijas adatas, plāksters,